brīvprātīgais darbs ir jūsu laika veltīšana, lai palīdzētu cilvēkiem vai organizācijai, bieži vien labdarības organizācijai vai kopienas grupai, bez finansiālas atlīdzības. Brīvprātīgais darbs ir jūsu laika un prasmju veltīšana, lai palīdzētu citiem un apgūtu jaunas lietas. Par brīvprātīgo var kļūt ik viens. Brīvprātīgais darbs var sniegt lielu gandarījumu un tā ir lieliska iespēja apgūt jaunas prasmes, gūt jaunu pieredzi, gūt gandarījumu, sniedzot savu ieguldījumu idejā, kurai ticat, iegūt jaunus draugus un kontaktus, palīdzēt cilvēkiem un kopienām, izmantot esošās prasmes produktīvā veidā, izklaidēties. Ir pieejams plašs iespēju klāsts, lai kļūtu par brīvprātīgo. Daudzas organizācijas paļaujas uz brīvprātīgajiem, kas palīdz šīm organizācijām sniegt savus pakalpojumus. Jūs varat vērsties pie organizācijas, kuru vēlaties atbalstīt, personīgi vai sazināties ar to tiešsaitē. Tālāk ir uzskaitīti starp brīvprātīgajiem populārāko organizāciju piemēri. Vietējās labdarības organizācijas un kopienas grupas, skolas, mantojuma saglabāšanas un vēsturiskās organizācijas, vidas aizsardzības grupas, reliģiskās organizācijas. Ir daudz iespēju kļūt par brīvprātīgo un palīdzēt citiem. No tējas dzēršanas kopā ar pensijā esošo kaimiņu līdz palīdzēšanai sakopt apkārtni vai regulāri piedalīties vietējās labdarības organizācijas vai kopienas grupas pasākumos. Meklējiet vietējās kopienas pasākumus, organizatori parasti ir pateicīgi par piedāvāto palīdzību. Jūs varat izveidot arī savu grupu CVS, Council for Voluntary Service. Var palīdzēt arī šī mērķa īstenošanu. Tuvāko filiāli atradīsiet NCVO vietnē. Jaunieši var veikt brīvprātīgo darbu skolā vai savā brīvajā laikā. Ja esat 16 vai 17 gadus veci, jūs varat piedalīties organizācijas National Citizen Service pasākumos skatīt vietnē. Ja saņemat valsts pabalstus, jūs joprojām varat veikt brīvprātīgo darbu. Tomēr ir noteikumi, kas jums ir jāievēro, lai brīvprātīgais darbs neietekmētu jūsu pabalstu saņemšanu. Lielākajā daļā gadījumu cilvēkiem, kas saņem valsts pabalstus, tai skaitā no ienākumiem atkarīgos pabalstus, piemēram, darba nespējas pabalsts, ienākuma pabalsts, nodarbinātības un atbalsta pabalsts, ISA ir atļauts veikt brīvprātīgo darbu. Ja plānojat uzsākt brīvprātīgo darbu, jums par to ir jāinformē jūsu darba vai pabalsta konsultants. Organizācija, kuras interesēs veiksiet brīvprātīgo darbu, jums nemaksās atalgojumu, bet var kompensēt jūsu izdevumus, piemēram, ceļa izdevumus. Ja saņemat vispārējā kredīta, universal kredīta maksājumus, jūs joprojām varat piedalīties tādās aktivitātēs kā darba meklēšana, apmācības vai citās aktivitātēs, kuras jums iesaka jūsu JobCentra Plus konsultants. Informācija par minētajām aktivitātēm tiks norādīta jūsu lietā. Brīvprātīgā darba veikšana var aizņemt līdz pat 50% no laika, kas jums ir jāvelta darba meklēšanai, un tāpēc tas ir uzskatāms par saprātīgu rīcību darba atrašanai. Ja neesat pārliecināti par attiecināmajiem noteikumiem, sazinieties ar jums tuvāko brīvprātīgo darba centru, jūsu darba vai pabalsta konsultantu. Vecāka gadu gājuma cilvēkiem brīvprātīgie var palīdzēt pārvarēt sociālo atstumtību un iesaistīties kopienas dzīvē. Brīvprātīgais darbs var palīdzēt jums socializēties un vairāk iesaistīties kopienā, kā arī iegūt piederības sajūtu. Ir vairākas organizācijas, kas palīdzēs jums atrast labāko veidu, kā kļūt par brīvprātīgo. PCVS, Peterborough Council for Voluntary Service, Rosmini kopienas centrs Visbīčā,
JobCentra Plus var palīdzēt jums iegūt darba pieredzi un atrast dažādas brīvprātīgā darba iespējas, kas uzlabos jūsu iespējas atrast patstāvīgu darbu. Doit.org ir apvienotajā karalistē pieejamo brīvprātīgā darba iespēju datupāze tiešsaitē. Šeit jūs atradīsiet vairāk par 1 miljonu brīvprātīgā darba iespēju, šķirojot pēc interesēm, aktivitātes veida vai atrašanās vietas. National Citizen Service ir sociālā organizācija, kas palīdz 15 līdz 17 gadus veciem jauniešiem atklāt savu potenciālu vietne internetā. Finlandes brīvprātīgo centrs CCVS Cambridge CVS veicina brīvprātīgā darba attīstību Cambridgeā, Dienvidu Cambridgeshire un Finlandē. Skatīt vietnē.